Kam gan ikdienā, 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 tā pārteikties, ļoti vienkārši. Kam gan negadās ikdienā pārteikties? Mēs par to varam pasmieties. Bet ko darīt, ja tas sanāk lasot ziņas tiešajā ēterā vairākiem tūkstošiem skatītāju? Par to vairāk sižetā. Latvijas pensionāru federācija šodien dosies gājienā uz Saeimu, lai Saeimas priekšsēdētājai Solvitai Aboltiņai personīgi nodot 102 tūkstoši iedzīvotāju parakstu pieprasot pēc indeksācijas atsākšanu no šā gada oktobra. Pensiju indeksācija apturēja 2009. Gadā un valdība līdz šim nesolīja to atjaunot līdz 2014. Gadam. Ko darīt situācijā, ja gadās pārteikties? Vislabākais jau laikam ir izlikties, ka tu to neesi manījis, un tā kaut kā iekšē arī sev ieskaidrot, ka nekas nav bijis un turpināt lasīt. Tam nepievērst uzmanību, vai arī, ja tu pasaki kaut ko nepareizi, tad atvainoties skatītājiem par to. Kā manā gadījumā varbūt bija, tad bija kolēģi apkārt, kas parūpējās to, lai sāk to šķiķināšanu tā, ka pats nevarēja noturēties. Tā kā, bet pārteikšanās ir normāla lieta, un jebkuram ikdienā tas var gadīties, un arī televīzijā var gadīties. Tā kā, mēģināt nedomāt par to, lai nesanākās vēl lielāks penters, jo bieži vien tā, ja tu pārsakies, tad tu sāc par to uztraukties, un, ak, Dievs, es nepareizi pateicu, un tad jau sākās, jau nākamais vārds var aiziet nepareizi, un tad vispār pat teikumu var salikt nepareizi, tā kā nepievērst tam uzmanību un dzīvo tālāk. Ja šī pārteikšanās izraisa smieklis, ko darīt, laist to smieklu ārā vai varbūt apvaldīt? Nu, jūs jau redzējāt, kā tas sanāk, nu, ja tu vari apvaldīt, tad apvaldi, bet ja nevar, tad... Pasaules lielākā spermas banka, kas atrodas Dānijā, vairs nepieņem donorus ar rudiem matiem. Spermas bankas pārstāvi paziņojuši, kāpēc šādu donoru spermas pieprasījums ir pārāk niecīgs un ar esošajiem krājumiem pietikšot ilgam laikam. Šobrīd lielākais pieprasījums ir pēc donoriem ar brūnām acīm un ar arī tumšāku ādas toni. Arī blonds donors dar tikai tādā gadījumā, ja viņam ir brūnas acis. Līdz šim rudmetainos donors izvēlējušies atsevišķi ģimenes Dānijā un Vācijā. Un jāsaka, ka pārējās valstīs priekšroka tiek dota vīriešiem ar blondiem matiem. Un šis Dānijas uzņēmums piegādās spermu klīnikām un vairākiem klientiem 65 valstīs. Vai bieži ētra laikā sanāk pārteikties? Bieži nē, bet sanāk. Un sanāk tad, ja nu, varbūt kāds noteikts vārds ir absolūti nepazīstams bijis. Kaut kāds vārdu virknējums vai burtu virknējums ir tāds, kas nekad nav bijis pazīstams un arī ja nu, nav bijis varbūt pietiekama laika to iztrenēt, jo jāsaka, jebkurus vārdus izrunāt pareizi vienmēr var, bet tas ir balstīts uz artikulācijas regulāru treniņu, un tāpēc, ja tas varbūt kādreiz ir, nav izdarīts akurāns, tad var nākties pārteikties. Jā. Vai ir kādi sodi no raidījuma veidotājiem, pēc tam ne sodi, varbūt kādi aizrādījumi? Nu, jāsaka, ka tas lielākais soģis laikam ir paša sirdsapziņa, ja tas ir sanācis nevietā vai nelaikā, bet nu, jāsaka, ka tas laikam vairāk ir bijis kaut kādos tādos gadījumos, kad kolēģi apzināti mēģina varbūt nedaudz pasmīdināt vai viņiem liekas daudz tas smieglīgāks nekā, piemēram, man pašai, un jā, apkārt trīs cilvēki vienkārši locās smieglos, bet es tik un tā to redzu, kaut viņi to dar bez skaņas, tad, protams, man ir nācies smieties varbūt arī tajā laikā, kad tas nav bijis varbūt īpaši atbilstoši, bet nu es ceru to uz skatītāju izpratni un kā saka, lūdzu piedošanu tiem, ja es kādu aizvainojos, bet nu, nekādu sodu nav bijuši, jo nav, tas nav bijis tik nepiemēroti. Nu, tas ir atkarīgs no situācijas, man liekas, ka lielā daļā gadījuma, nu, kas attiecas uz tiešraidēm vai to formātu, ko mēs te LNT taisam saistībā ar ziņām. Nu, tas pārmetus varbūt vienkārši, ka tas ir neadekvāta situācija, bet tajā brīdī, kad tu vienkārši esi, nu, kā lai saka, kā moderators un nu, lipini kopā nu, dažādus tēmātus vienu raidījumu ietvaros, tad man liekas, tas dabiskums vienmēr būs labāks par jebkuru kaut kādu tādu uzspēli. Nu, es personīgi neesmu saņēmis, ka nu, es būtu pārsmējis jēgu. Ja. Visi mēdz kļūdīties. Šie netīšiem izsaika raidījumi padara dzīvīgāku. Un tas skatītājiem tikai uzlabo garastāvokli. Mārtiņš Milševičs, Rihards Plūme, Kalvis Kidels, speciāli mans mēdijs LV.